Labdien, Delfi skatītāji! Ēterē raidījums spried ar Delfi, un šodien to vada es, Olga Dragiļeva. Mēs turpināsim runāt par notiekošo Ukrainā, par karu, kas šobrīd risinās Eiropā. Un mums studijā ir pievienojušies divi viesi, pētnieks Mārtiņš Kaprans, sveiki! Sveiki! Un Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas priekšsēdētājs Juris Rancāns. Sveiki! Attālināti ir NBS atvaļinātais kapteinis un šobrīd basketbola aģents Raivis Ušackis. Labdien! Labdien! Īsumā par pēdējo stundu diennakts notikumiem iepriekš eksperti ir brīdinājuši, ka šī nakts un šīs pēdējās 24 stundas ir izšķirošas. Mēs redzam, ka Kīva nav ieņemta. Ukrainas prezidents Zelenskis regulāri ziņo tautai no Kīvas. Krievijas spēki pēc pēdējās informācijas ir 30 km no Ukrainas galvaspilsētas un kaujas arī notiek Kīvas ielās. Tāpēc pirmais jautājums man būs Ušacka kungam. Jūs tikko esat bijis Ukrainā. Varat izstāstīt, kāda tur ir atmosfera, kas ir notiek, kas notiek? Es neesmu bijis tikko, es biju trīs nedēļas apakaļ. Tikko es neesmu bijis. Man katru dienu sportisti brauc ārā, katru dienu koordinējam viņu izbraukšanu un arī Ukrainas izlases spēlētāji un draugi un vispārējais. Un pa lielam mēdījiem drusciņi sekoja līdzi, bet vairāk sazvanos ar reālo situāciju, kas notiek Ņeprā, Kijevā, Harkovā, trīs pilsētas, kas man visvairāk interesē, un ceturtā ir Ļvov, jo tā ir, teiksim, nu tā atkāpšanās ceļš. Un pēdējā saruna, kas bija par Ņepru konkrēti, tad nu, vairāk arī militāristi, ko es pazīstu Ukrainā, tad viņi saka visi, ka viņiem nav, viņi redz, ka nav varianti ieņemt no Ņepru, tas ir viņu uzskats. Ka viņi netiks līdz tādi Ņepra, viņi labi nocietināt, bet tā lielākā problēma, kā mēs redzam, ir pretgaisa aizsardzība. Nu, tas ir tas, par ko viņi visi runā, un tas ir tas, kas viņiem visvairāk pietrūkst, jā, un par ko arī mēdīji visu laiku runā. Un tas pats ir ar Harkovu. Mēs zinām, kur atrodas Harkovu pie Krievijas robežas. Nu, cilvēki sēž šajos te pagrabos, jā, un fronts līnija ir blakām, bet nu, Krievijas spēki netiek uz priekšu. Un skaidrs, ka stratēģis galvenais jau ir tā Kijeva, un es domāju, tas ir no paša sākuma skaidrs. Un galvenais ir tas motīvs viņiem uz doto brīdi. Viņi ir pārsteigti par viņu prezidenta. Viņi nebija gaidījuši no savu prezidentu šādu te gājienu, šādu rīcību. Pozitīvā nozīmē, ka tas ir tas galvenais, kas viņus ar vienu vairāk saliet. Bet no militārā viedokļa vai jums ir skaidrs acīm redzami, Krievijas prezidents Putins ir gribējis ātru tādu zibenskaru, tas nav sanācis. Viņiem tas nav sanācis tāpēc, ka Ukraina ļoti sagatavota bija šim solim. Vai vienkārši Krievijas spēki ir kaut kādā veidā demoralizēti un nespējīgi uz priekšu kustēties? Es domāju, ka vismaz skatoties uz Putina tām darbībām, godīgi sekot, man līdz šim nav skaidrs, jo parasti, kad uzsāc karu, tu noseki, kur tas karš ir tavs endstates un kur viņš beigsies. Ja? Nu, tu to karu mūžīgi nevar turpināt, un visi mēs runājam par Kijevu, bet ar Kijevu nebeidzās arī Ukraiņa. Ja? Nu, viņi ir milzīgi, tā ka uz doto brīdi man ir negribas spriedelēt par to, kāds ir Putina domas, jo es vienkārši neredzu to viņa. Tāds sajūta ir, ka cilvēks vienkārši uz doto brīdi ķerās pie kaut kā un ņemās un darās, bet īsti viņam pašam nav skaidrs, kas attiecās uz Ukrainas bruņotiem spēkiem. Nu, būsim reāli, ko viņi paši teica. Mēs 8 gadus tur cīnījāmies, karojām, un viņiem nebija nekāda ilūzija par reālo situāciju. Un uz doto brīdi mēs redzam, ka Ukraiņi ir gatavi, bet mēs to nedomāju Latvijas, domāju, mēs NATO, mēs Eiropas Savienība neesam gatavi, neesam spējīgi, un esam nobijušies palīdzēt Ukraiņu tautai. Kādu palīdzību jūs sagaidāt mums ir Es sagaidu arī, godīgi sakot, militāru palīdzību, jo mēs te varam daudz diskutēt par to, kad ne, mēs esam NATO, mēs nevaram, mēs nedrīkstam, un es jau minēju vienā interviju, 99. Gadā mēs varējām Dienvidslavē bombardēt, un tā mēs varam runāt par etnisko un tā tālāk etniskajām, teiksim, sadaļām. Uz doto brīdi notiek reāli cilvēku nogalināšana Eiropā. Ieroči mēs tur runājam, mēs piegādāsim, mēs darīsim. Tie visi lēmumi ir tik lēni,
Un otrs, mēs nevienā brīdī nepalīdzam Ukraiņiem veidot pretošanās kustību otrajā pusē, kas skar Poliju vai Rumāniju, veidot šīs te vienības kaut kādas, jo pilnīgi noteikti ir cilvēki, kas grib doties atpakaļ un palīdzēt, jo pirmais šoks vienmēr ir bailes. Un es pats esmu bijis politiskā līmenī strādājis, un Mārtiņš to zina. Un es ļoti labi apzinos, ko politiķi teiks, mēs varam diskutēt, mēs mēnesi diskutējam. Un mums jāsaprot, ka tā ir reālā situācija, un ja to cilvēku neapstādināt, tad tas arī skar Latviju, pilnīgi noteikti. Rancenkungs, jums jāatbild. Izskatās, tie pārmetumi ir saimai. Man nav viņam pārmetumi. Nē. Es atbildēšu, ka varbūt nesabiezināsim krāsas tik traki, ka Latvija neko nepalīdz Ukrainai. Nekad nav bijis un arī šobrīd nav, jo Latvija bija viena no pirmajām valstīm, kas piegādāja Ukrainai Stingerus. Tas, ko mēs visi zinām publiski, Latvija ir piedalījusies Ukraiņu armijas sagatavošanā tajā skaitā, ar saviem militāriem instruktoriem arī iepriekš ir gatavojuši viņus tieši arī kaujas darbībām un pretošanās kustību veidošanai. Tas ir solidāra palīdzība kopā ar citām valstīm, NATO valstīm. Bet acīm redzami norādos to, ka vajag vēl. Ja mēs, jā, protams, es par to arī gribu teikt, ka man tā burtiski šajās dienās bija arī iespēja piedalīties Eiropas kopējā ārējā un drošības politikas sanāksmē, kur ir pārstāvēti visi Eiropas Savienības valstu parlamentu aizsardzības komisiju un ārlietu komisiju vadītāji. Un tur ir ļoti viennozīmīga izpratne un solidaritāte par to, ka Eiropas Savienība ir gatava sniegt ar vien lielāku atbalstu. Ir jāsaprot, ka jātiek pārmēs, ka iepriekš šie lēmumi ir bijuši gan lēni, tad es teiktu, ka tā kolektīvā lēmuma pieņemšana, kas ir gan NATO, gan Eiropas Savienībā, bez šobām paņem zināmu laiku, bet tieši pēc šī tiešā iebrukuma tā izpratne šobrīd Eiropā ir pilnībā mainījusies. Mēs jau dzirdam, ka Francija, kura iepriekš nebija neko piegādājusi, nekādu palīdzību, šobrīd to ir gatava, pat Skandināvi šobrīd. Ja mēs runājam par Latviju, tad bez šobām ar aizsardzības ministriju, tas vēlreiz man no saimas būtu tad jāpārunā, ko tieši vēl mēs varam tieši militāri palīdzēt un piegādāt kādus. Jūs tad vēl neesat pārunājuši? Šobrīd vēl nē. Tāpēc, ka šobrīd notiek visos līmeņos ļoti, ļoti aktīva sadarbība. Nav tā, ka es tagad uzreiz vienā mirklī varu aizskriet uzreiz pie Arta Pabrika, kurš arī ir Eiropā un NATO konsultējās un visur. Tas nav tā tik vienkārši. Bet varbūt tur jau viņiem jau ir konkrēti plāni, par kuriem es uzzināšu konkrēti jau nākamajā nedēļā, tad, kad mēs nāksim kopā. Bet tā Latvijas palīdzība, viņai ir jābūt absolūti vispusīgai. Tas ir ne tikai militārā, bet arī humānā palīdzība, bēgļu uzņemšanas atbalsts. Par ko mēs runāsim arī nākamajā nedēļā aizsardzības komisijā, aicinām iekšlietu ministri visu, vai mēs esam tam gatavi. Bet jums no jūsu, no aizsardzības komisijas būs nākamnedēļ konkrēts priekšlikums aizsardzības ministrijai, ko mēs tad varam vēl Ukrainai piegādāt? Nākamajā nedēļā mums ir ar tieši nozīmēti jau ieplānot aizsardzības komisijas sēde ar aizsardzības ministrijas pārstāvjiem tajā skaitā par šo te budžeta palielināšanu aizsardzībai. Viņa gan būs slēgtais formāts, tur mēs varam daudz brīvāk, atklātāk izrunāties, un tur mēs arī ļoti konkrēti varam pajautāt, kā mēs vēl varam palīdzēt Ukrainai. Ušacka kungam vēl ir jautājums par esošo situāciju Ukrainā tagad. Cik es sapratu, jūs strādājat pie tā, lai vēl Latvijas sportistus, kas joprojām Ukraina tagad atrodas, nogādāt atpakaļ mājās. Īsi varat izstāstīt, kā tas notiek un kādi sarežģījumi tur rodas? Nu, ne tikai Latvijas, arī un cits, bet par latviešiem konkrēti viena atkāpes Ranzāna kungam, tas nebija pārmetums Latvijai, tas bija pārmetums kopējā NATO un Eiropas Savienīgā sistēma, nevienā brīdī nebija domāts, ka Latvijai kaut kas tur vieniem pašiem jāpiegādā. Būsim reāli, Ukraina ir 40 miljonu valsts, bet par sportistiem vairākās pilsētās bija Latvijas sportisti, taiskaitā Kijevā, Odesā, un bija arī lietuviešu sportis divi. Vakar veiksmīgi viens no latviešu sportistiem izbraucis ar Moldu. Un tas bija ļoti interesants stāsts, kur 4:00 vakarā izbraucis no Odesas. Un pēc tam 12:00 naktī jau Lauris Blauzs bija Rumānijā, cauri Moldovai, izved mašīnu, izbraucis 10 mašīnu rindi tikai bija. Tas bija pārsteidzoši, un uz doto brīdi viens no latviešu treneriem virzās, Raimonds Miglnieks virzās Ļvovas virzienā un
Jāsaka, godīgi jāuzslavē arī Latvijas ārlietu ministrija par to, ka tiek veiksmīgi organizēti šie evakuācijas autobusi, repatriācijas saucamie no Ļvovas, tā kā tur koordinācija notiek, un gan valsts sekretārs, gan ministrs ir ļoti atsaucīgi, un godīgi teikšu, ceru par nostiņu priekšā par koordināciju, kas tur notiek, arī tiem cilvēkiem. Es gribēju īsi parādīt video, varbūt ne visi mūsu skatītāji vēl redzējuši, kā Vladimirs Zelenskis, prezidents Ukrainas, kā viņš uzrunā savu tautu. Tātad ir bijuši vairāki mēģinājumi izplatīt viltus ziņas par to, ka viņš esot pametis Kievu. Šonadēļ, vakar, šorīt arī izplatījās šīs ziņas, bet viņš turpina ierakstīt video, rādot, ka viņš ne tikai nav pametis Ukrainu, bet ka viņš arī atrodas nevis kaut kādā bunkerī kaut kur pazemē, bet joprojām valdības tajā kvartālā Kijevā. Varam vienu no video noskatīties. Всім доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що немов я закликаю складати зброю нашу армію і йде евакуація. Значить так, я тут. Ніякої зброї ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це і є те, що я хотів вам сказати. Слава Україні! Nu, proti, viņš te saka, ka te ir mūsu bērni, mūsu tevzeme, mūsu ģimenes, un mēs visu šo aizstāvēsim un nekur nedodamies. Man ir Mārtiņam jautājums. Šis ir viens elements, kāpēc Ukrainas tauta ir tik ļoti vienota, un mēs redzam, ka tiešām tas gars nav salausts. Vai ir citi iemesli, kāpēc šī nācija tik stipri turās šobrīd? Šī jaunā nācija, droši vien būtu jāsaka, nācija, kas tapa pirms 8 gadiem tādā kvalitātē un tādā mobilizācijas stāvoklī, kāda tā ir tagad. Bet, nu, protams, es domāju, ka prezidenta gadījumā un vispār arī vakar Ziļenskis arī izplatīja vienu citu vēl video, kur viņš kopā bija šķiet ar parlamenta spīkeri, valdības vadītāju un savu biroju vadītāju. Tad šeit, kas saka, vienmēr politika, simboliskā politika ir ļoti svarīga. Ja? Nav tikai Raivis pareizi runā par dzelžiem, par ieročiem, tas ir izšķiroši uzvarā, bet ne mazāk svarīga ir netaustāmā puse. Un prezidents un šie cilvēki ir absolūti valsts simboli. Kur gan vairāk valsts simboli? Vēl varētu runāt par Ukraiņu kā izteikt pareisticīgu nāciju. Gan tur ir vēl, kas saka, arī cits, protams, reliģijas, bet izteikt ortodoksāli tad pareisticīga nācija, kur arī baznīca teorētiski varētu, lai gan nu, tur ir šķelšanās zinām, bet baznīca varētu nospēlēt savu lomu, bet tomēr šie valsts pārstāvi, viņi iemieso un ne par vēl arī jau tāpēc šī dezinformācija par viņiem tiek izplatīta, protams, ka viņi ik pa laikam pamatuši jau valsti, lai tādā veidā demoralizētu pašu nāciju arī. Tā kā, bet es nezinu, vai es, tas kaut kādā veidā tieši atbild to jautājumu, kuru tu mēģināji. Nē, tas atbild jautājumu. Jā, Vēncāk. Ja drīkst, es papildināšu. Patiešām, es gribu teikt visu cieņu Zelenska kungam. Viņš šobrīd demonstrē tieši, kādam būtu jābūt prezidentam grūtos brīžos valstī un kādam jābūt virspavēlniekam. Viņam ir jāpaliek uz vietas līdz pēdējiem, līdzīgi kā kuģa kapteinim. Un tas ir tas, kas motivē šobrīd Ukrainas tautu arī stāvēt pretī, un es ceru, ka arī Ukrainas tauta ne tikai nostāvēs, bet arī padzīs šos te uzbrucējus. Jo šobrīd, ja mēs palasam, kas notiek, tad mums ir cerības un pamats domāt, ka tur tā Krievijas armija tiek diezgan malta pa šīm pilsētām, un viņi nesasniedz tos mērķus, ko viņi sākumā bija plānojuši. Tā kā, tas kopsavilksums ir tāds, ka ja virspavēlnieks ir valstī, un vada pretošanos, tad viņam var būt ļoti ilgstoša un ļoti spēcīga. Ja virspavēlnieks pamet valsti, tad mēs redzējām, kā tas bija Afganistānas gadījumā, gani aizbēga, un visa armija pārstāja pretoties talibiem. Šeit ir ļoti līdzīgi. Šeit, kad vēlreiz uzsvaru Zelenska kungs visu cieņu. Tādam ir jābūt prezidentam.
Te ir jāteica, ka arī Delfi ziņo, ka ASV piedāvāja un aicināja Zelenskiju pamest valsti, viņu kaut kādā veidā evakuēt, viņš to nav izdarījis. Jūs, Rancāna kungs, jau pieminēja upurus no abām pusēm, un te ir jāteica, informācija ir ļoti skopa. Ukraina ziņo, ka no Krievijas karaspēka 3,5 tūkstoši ir nogalināti karavīru. Krievija par sevi klusē. Vai pašlaik ir iespējams vispār saprast, kāda ir zaudējuma no abām pusēm? Es domāju, šobrīd nē, bet varbūt eksperti var pateikt vairāk. Es domāju, ka šobrīd par cik notiek šī aktīvā karadarbības fāze un informācijas ļoti daudz un dažādas pilni soctīkli tur ar dažādiem video. Šobrīd neviens to tik precīzi nepateiks. Tas būs tikai pēc kara, kad varēs novērtēt zaudējumus. Es tā vismaz domāju. Varbūt Šaska kungam ir komentārs par tos armijus. Es godīgi teikšu, es tiem skaidriem neticu nevienā, ne otrā pusē īsti, jo, nu, man liekas, kurš tagad, ziniet, kā ir tiešām aktīva kardarbība un to skaidrs, jā, uzskaita, kaut ko zina, kaut ko nezina. Un tā informācijas apmaņa jau ir paši saprotat, ka ar laikā vēl tiek sakari džamēti un vispārējais slāpēti un tā tālāk. Tā kā es tiem skaidriem tā negribētu pilnībā, kas attiecās uz dzīvo cilvēku skaitļiem piekrist. Tā kā, nu, tas ir tāda spekulācija ar skaitļiem, ko abas puses darīs un kas ir jādara. Un man gribās, lai tā propaganda no mūsu puses, no Ukraiņu puses, viņa būtu agresīvāk. Lai mūsu tās psiholoģiskās saucamās sajūtas operācijas, mēs redzam, ka Krievijas puse katru dienu laiž šo propagandas materiālu visādos veidos un gribās, lai mūsu puse tiešām ar to nodarbojās, nevis kā Putins saka, Zeļenskis slēpjas pilsētā, bet Zeļenskis saka, vecī, tu slēpies Kremlī, nevis tu esi kaujas lauka ar džekiem. Tā kā man liekas, tas ir baigi svarīgi, un šāda propaganda ir tā, kas gan cilvēkiem palīdzēs kaujas laukā, gan arī mainīs prāts un sirds īpaši Krievijā. Es uzsveru Krievijas cilvēku maiņu un valūtas kursu maiņa rublim. Tā ir ļoti viena no svarīgākajām lietām, lai rublis sāk devalvēties. Pēc tā to karu grūti apstādināt. Vēl īsumā par zaudējumiem no abām pusēm, bet šī proporcija var būt atbilstoša, kad no Krievijas puses daudz vairāk ir to nogalināto karavīru un to zaudējumu. Nu, vienmēr jau militārā terminoloģijā tas uzskats ir, uzbrucējiem jābūt 3 reizes vairāk aizsargājušiem, 1:3, jā. Un, protams, ka tu ej uzbrukumā, nav aizsardzības zonās, cilvēki ir sagatavojuši, viņa nekustās. Tā kā un kauja pilsētā ir sevišķi, nu, ja viņi sāksies, nu, tāpēc jau arī viss tā Krievijas propaganda ir vērsta par to pilsētām, kas liepjās pilsētās, jo visi jau apzinās arī atceraties vēsturē Groznī. Čečenijas kara, no tas ir trakākais, kas ir, jo tu jau nevar neko paredzēt. Tā kā es domāju, ka skaidrs, ka Krievijas pusē tiem zaudējumiem vajadzētu būt vairāk jautājums, protams, ir par civiliedzīvotājiem. Nu, tad mēs par šo zināsim visticamāk tad pēc kāda laika. Par situāciju Latvijā. Vakar daudz redzēja, ir bijis liels koncerts pretī Krievijas vēstniecībai pie kongresu namā. Ļoti pacelējoši, es arī paviesojos tur kādu brīdi, 7 stundas Latvijas mākslinieki uzstājās, daudzi cilvēki tiešām atnāca. Jautājums Mārtiņam, vai šāds pasākums kaut ko pasaka par to, nu, kur mēs kā sabiedrība šobrīd atrodamies šajā visā konfliktā? Gan šāds, gan arī citādāks, protams, ka pasaka un citādāk jau mēs nevarēja būt, protams, ka mēs dzīvojam tik tuvu Ukrainai, ka tā sabiedrības mobilizācija un arī dabiskā trauksmes sajūta, kas veidojas šādos apstākļos, nu, kaut vai ziņā būtu, drīzāk būtu pārsteigums, ja nebūtu kaut kas šāds noticis. Es domāju, ka tas lielais izaicinājums, kas arī vakar jau izskanēja, ir, ko mēs redzējām 14. gadā, tā ir atkal tad neizbēgamība, jebkurā konflikta situācijā, ka ir konflikta eskalācijas fāze arī sabiedrībā, arī sabiedriskajā domā, un diemžēl par laimi, bet nu, dabiski notiek arī šī normalizācija. Un vakar arī izskanēja, nu, ka mums ir jānotur šī tā iekšējā trauksmes sajūta, ir maksimāli ilgi jānotur, lai mēs esam visu laiku tādi nedaudz mobilizēti un uzvilkti, tad, kad tik tu un tādā mērogā notiek konflikts. Tā kā
Šis viens solis, mums ir piketi pie Krievijas vēstniecības, droši vien, un daudz citi atbalsta pasākumi, es domāju, arī tā skaitā materiālā ziņā, būs ļoti, ļoti, ļoti interesanti redzēt, kā būs izmainījusies rekrutācijas statistika zemesardzē. Jo tas arī, es domāju, ka tur jau gāži iespējams, jo riņķi statistika ir pieaugusi, es šobrīd nepateikšu precīzi, bet... Jo, ja mēs runājam par dažādiem atbalsta pasākumiem, tieši tādā pilsoniskā līmenī, ja, ir viens koncerts, bet šis ir viena katra cilvēka individuāla griba, un ne tikai vīriešu, bet arī sieviešu vēlme, piedalīties valsts aizsardzībā, arī šādā veidā, nu... Tā kā, es domāju, ka mums būs ļoti daudz dažādu citu rādītāju un indikātoru, kur mēs novērtēsim sabiedrības mobilizāciju šajos apstākļos. Nu, ja es nemaldos, gandrīz miljonus eiro šobrīd ir saziedots Ukraiņas. 1400 tūkstoši. Pusotras miljonus gandrīz Ukraiņas atbalstības saziņa. Tā ir milzīga summa. Neatceros īstenībā, ka pēdējo reizi tik īsā laikā tāda summa. Jautājums, vai visa sabiedrība ir mobilizēta, jo, protams, ir jau sākušas runas, kā jau 14. Gadā, kā sāsinājumos Ukrainas austrumos sāsinājumos tika runāts par to, vai tā Latvijas sabiedrības daļa, kas atrodas Kremļa kanālu ietekmē, okay, tie kanāli šobrīd ir atslēgti, bet nu tik un tā. Tā ietekme saglabājas. Es nepiekritīšu šādai pat nosaukumā, ka viņi Kremļi, viņi paši par sevi pastāvoši šāda daļa, un tas Kremļa kanāls faktiski atbalso to, kas jau ir iekšējās pārliecības šai daļai. Jūs bijat pētījis daudz to, cik ļoti atšķiras attieksme pret Ukrainu, pret Krieviju, pret karu, starp Latvijas krievvalodīgiem un pārējo sabiedrību. Vai jūs redzat tagad, kas notiek, kas notiks, un galvenais, ko mēs varam darīt, lai nu atkal neiekristu konfliktā arī iekšējā Latvijā? Divi varbūt tādi virzieni vai domas. Viens, pavisam tāds ātra reakcija, šķiet, ka vakar ar kaut kur nedaudz visnotaļ jaukajā koncertā, iedvesmojošajā un patiešām tādā no Latvijas mākslinieku puses visu cieņu, ka viņi spēja atsaukties tik ātri, bet nu, kaut kur ik pa brīdim iegailās šīs te domas kas, vai idejas vai kaut kādi mājieni par to, ka nu, mums šeit ir kaut iekšējā opozīcija, tur... kas varētu būt, teiksim, nu, restīvē, etniski cita grupa. Mums ir maksimāli publiskajā komunikācijā no šī jāizvairās, un esmu absolūti tajā pusē, kas uzskata, ka galīgi pašlaik ir nesvarīgi par kādiem uzvaras pieminekļiem diskutēt. Tas ir pēdējais, par ko pašlaik būtu jādiskutē. Mums ir pilnīgi citas idejas un citām prioritātēm jābūt šajos apstākļos. Un tā kā es aicinātu visus politiķus, kas šo grib izmantot kā priekšvēlēšanu kampaņas elementu, atstājiet to, tas nav svarīgi pašlaik. Mums ir sabiedrībā jāuztur saliedētība, cik vien var, un tas ir tas resurs, kādā veidā mēs varam mobilizēties. Līdz ko mēs aiztiksim svētākos simbolus vienai sabiedrības daļai šeit, mēs vienkārši dabūsim tādu pretreakciju, ko mēs nevēlamies. Nu, te runa droši vien ir par šodienas paziņojumu no tieslietu ministra Jāņa Bordāna par to, ka uzvaras parkā piemineklis ir šobrīd apdraudējums nacionālajai drošībai, un tad viņš ir, es tā sapratu, ka ministrs nu, grib norādīt uz to, ka viņš ir kaut kādā veidā jānojaut vai jātiek no viņa galā. Jūsu partijas biedrs? Jā, nu, acīm redzot... Bordāna kungs šeit saskata šeit to pamatu tādam savam viedoklim, bet mans viedoklis ir, ka šobrīd mums būtu jābūt visiem mierīgiem, mobilizētiem, vienotiem. Mans viedoklis ir tāds, ka šobrīd mēs esam ļoti bīstamā situācijā. Tas, kas notiek Ukrainā, es gribu teikt, ka Ukraina šobrīd ir karo par mums. Un tā nozīme, tā ideja, kāpēc? Tāpēc, ka Putins ir pasludinājis savu kara mērķi demilitarizāciju konkrētajā valstī. Un mēs nezinām viņa turpmākos plānus. Un es teiktu tā, ka mums vajadzētu izvairīties no tādām idejām, kas varētu sāsināt mums iekšējos konfliktus. Tas patiešām nebūtu pareizi. Bet Bordāna kungam, tad jūs par to pieminekli, īstenībā par to pieminekli tā diskusija ir ļoti sena jau. Protams, mans viedoklis, ka ar viņu, protams, viņš būtu, tā sakot, aizvācams un mirušie pieminami ar cieņu kapos. Bet jautājums, vai tieši šobrīd, vai kurā brīdī tas ir darāms, tas paliek.
Vai šis ir pats veiksmīgākais brīdis tam? Nu, man ir šaubas. Vai jūs tad ar ministru varbūt šo jautājumu parunāsiet ar savu partiju biedru, lai viņš neeskalē? Tikko es satikšos, noteikti pārunāšu, šī ideja principā ir realizējama. Bet varbūt ne tagad un ļoti adekvātā izpildījumā tam ir jābūt, lai neeskalētu mums iekšējos konfliktus, par kuriem mēs zinām, ka viņi ir. Tāpēc, un vēl visādas provokācijas un vispārējais, tas ir no tā, no kā mums būtu jāizvairās. Ko jūs saucat par provokācijas? Provokācijas. Šodien? Mums jebkurā mirklī, ka dažādi šie te Krievijas varbūt ietekmes aģenti, kuru šobrīd ir principā visiem drošības dienestiem, ir jāuzmana un jākontrolē, lai mums nebūtu dažādas provokācijas, kas šeit var tos konfliktus iekšēnē raisīt. Par to pie tā ir pavisam nopietni jāstrādā. Mums šobrīd ir jābūt adekvātiem, savāktiem un gataviem racionāli rīkoties, aizstāvēt sevi, sniegt atbalstu Ukrainai un būt, nu tā sakot, savāktiem, nevis kā saka, nu, neadekvātu man te nevajadzētu būt vietai. Par provokācijām jūs uzskatāt, ka tās jau ir notikušās, vai jums ir ziņas, kā būs vēl kaut kas? Nē, šobrīd es vienkārši runāju hipotētiski. Nepieļaut provokācijas. Kaprankungs, ir, ja mēs runājam par konkrētām idejām, ko mēs tagad varam darīt, okay, nerunāt par pieminekli, mēs jau pārunājām, bet... Ļoti konkrēta ideja. Turpāk nerunāsim par pieminekli, nerunāsim, kaut kādas sapīgas lietas varbūt neiztiksim, bet ko proaktīvi var darīt? Proaktīvi tieši sabiedrības saliedētības ziņā? Šobrīd, jā. Nē, nu, es teicu, man tas otrs virziens, šī bija tad ļoti konkrēts, ka mēs pašlaik varbūt varētu nenodarboties ar kaut kādu etnisko izšķirību, īpašu tādu akcentēšanu publiskajā telpā, uzsvēršanu, izcelšanu. Lai gan tādas ir, viņas ir objektīvi, viņas pastāvēs objektīvi vēsturiskās apziņas un ģeopolitiskās pozicionēšanās līmenī vienmēr, kā mēs viens. Bet... Otrs, es domāju, kas ir incidents, un tas varbūt būs netieši atbild par proaktivitāti, ir kas vispār pašlaik kāda, kas notiek Latvijas mazākumtautību, kas pamatā tomēr ir krievalodīgas rusofonas, tad kas notiek viņu apziņā pašlaik, tā izmaiņas, jo tā identitāte, kas pašlaik bija lielā mērā sakņojās, balstījās šajā priekšstatā par miermīlīgo Krieviju. Un tas bija vienkārši kā pret sienu. 14. un 15. gadā, kā mēģināja runāt, tā vienmēr bija tomēr liels atbalsts šeit Kremļa politikai. Bet pašlaik, nu, mana iekšēja pārliecība, bet tā būs ļoti nezinātniska, es vairāk to teikšu, ka tāda balstīta kaut kādā profesionālajā intuīcijā ir, ka šis ir tās eksistenciāls pagrieziena brīdis tieši Latvijas krievalodīgajai daļai. Tieši no tā, kādā veidā tiks uztverta Krievija, kas bija šis simboliskais viņu identitātes avots, balsts, ja, no kurienes viņi vispār sevi redzēja, un ka Krievija jebkuros gadījumos vienmēr bija jāizstāv. Nu, un tagad ir tas apstākļs, ka, protams, šeit nospēlē savu lomu arī tas, ka slāvu divas tautas, nu tādā formālā līmenī sadurās, jo, kad bija karš ar Gruziju, tad mēs šādu te identitātes krīzi nekādā veidā neieraudzījām 8. Gadā. Šeit tomēr tas spiediens, kā sevi redzēt. Un te jau, protams, ir jautājums, vai Kremļa īstenotās investīcijas 20 gadu garumā, lai stiprinātu to te minoritātes identitāti šeit uz vietas. Nu, tas investīcijas varētu arī tā lēnām izplēnēt ātrā laikā. Tā kā, tas ir atvērts jautājums, bet pat proaktivitāte, nu, es domāju, ka galvenā proaktivitāte tuvākajā. Mums ir īstermiņa mērķi, droši militāristu terminoloģijā runājot, un vidēja termiņa mērķi, īstermiņa mērķi ir izvairīties no jebkādas sabiedrības polarizēšanas ar atklāti kaut kādiem etnisku uzlādētiem argumentiem, kas stāstot vieni tur ir pareizi, otri nepareizi visu laiku. Mūsu vienīgā dalījuma līnija ir tie, kas ir putinisti un tie, kas nav putinisti. Un tur ir bez etniskās izšķirības. Par bet, laimi tajā ziņā. Bet te droši vien val... Es saprotu, kāpēc Bordāna kungs šo ideju ir izvirzījis. Ir skaidrs, ka cilvēkiem ir milzīgs protests pret to, ko Putins dara. Jo viens no Putina šiem te motīviem, kāpēc viņš to dara, ir šī te atsaukšanās uz vēsturisko atmiņu un nu, tāda revanšisma, tādas tieksmes. Es saprotu šīs emocijas, kāpēc ir radušās un kāpēc ir gan gaisa satiksmes lēkšana, tur gan ir plašāk. Mēs šobrīd solidarizējamies ar pārējiem un demonstrējam šo savu Krievijai vienotību.
nu, tādu pa visu politisko vienotību, visas rietumu pasaules un pat ne tikai rietumu pasaules, arī pārējās pasaules vienotību. Bet, kā jau es teicu, ir jābūt patiešām, un es šeit piekrītu ekspertiem, ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem ar šiem jautājumiem, lai nelietu tajā skaitā, neveidotu šos iekšējos konfliktus un neradītu šeit vēl nevajadzīgu iekšējo spriedzi. Bet nu, šobrīd mums studijā ir tikai viena partija pārstāvēt, tāpēc būs jājautā par jauno konservatīvo partiju. Bet jums, nu, vai jūs tagad varat apsolīt, ka jaunā konservatīva partija, neskatoties uz to, ka tulīt nāks vēlēšanas, nespēlēs etnisko karti un nemēģinās izcelt 9. māju, pieminekli. Eiropas diena būs, jāizpēļ Eiropas diena, kā tu 9. māju. Un citus šos sapīgus aspektus, zinot, ka mums tagad jāpaliek vienotiem. Ziniet, es teikšu tā, ka šie visi jautājumi bez šaubām ir jāizdiskutē vispirms partijā, jo mums tur ir daudz un dažādi cilvēki, kuriem it kā mēs runājam, kāds saprot, kāds mazāk saprot varbūt, un katrs tomēr ir neatkarīgs deputāts, kuram varbūt viedoklis. Es teiktu tā, ka es obligāti par šiem jautājumiem runāšu partijā, un mums ir jākoncentrējās tomēr uz profesionālu, es uzsveru profesionālu attieksmi no visām valsts amatpersonām. Un šeit tās partijiskās intereses tomēr būtu jāliek bišķiņ malā. Šajā brīdī, kad notiek karš, un jebkurā brīdī, kad notiek šobrīd nu, tāda daudz, daudz lielāka eskalācija visā Eiropas, respektīvi Eiropas kontinentā notiek, viņa jebkurā mirklī var pāraukt vēl kaut kā lielākā. Tāpēc šeit es teiktu, mums ir jākoncentrējas nevis uz partijiskām interesēm, bet tieši uz profesionālu attieksmi un tieši valsts vadīšanu un nacionālām interesēm. Partijiskais tas ir kaut kur tur, ļoti tālu. Es tā vienkārši uzskatu. Jācer, ka tas dzīvē arī īstenoties. Es ceru, ja kāds no mūsējiem mēģinās kaut ko nesaprot un tā tālāk, es mēģināšu runāt, lai tomēr mēs vadītos no valsts interesēm. Raidīt noslēgumā. Es gribētu vienkārši par to pieminēt, arī kaut ko pateikt. Lūdzu, lūdzu. Man viņš patīk ļoti. Pirmā kārtām par koncertu. Man liekas, ka tas koncerts vairāk bija domāts Latvijas politiķiem. Un tas koncerts ir domāts ar to, ka viņiem jāsprot, ka Latvijas tautai jābūt ja vienotē, no viņi var būt vienoti. Un tas nav tikai tur atbalsts Ukraiņiem, bet tas ir mums pašiem. Un par piemineklu, tas ir kultūra vēsturisks mantojums, jebkurā gadījumā tikai brīvības piemineklu padomu laikos nenones, un paldies Muhiņas kundzei. Es domāju arī šī gadījumā par uzvaras piemineklu. Uzvaras piemineklis jau neatrisinās, viņa noņemšana neatrisinās mūsu iekšējās pārliecības saskaņas un nesaskaņas. Tā kā tas būtu lielākā, es domāju, politiskā dumība uzsvērš, ko varētu izdarīt jebkurš politiķis un šādu lēmumu pieņemt. Paldies par šo, bet raidījumā arī noslēgumam es gribēju noteikti parunāt vēl par Latvijas aizsardzību, tīri aizsardzības kontekstā, bet ja Mārtiņam vēl nav ko piebilst par sabiedrības vienotību, tad mēs varbūt runāsim tālāk. Jā. Tātad, gaisa telpa slēgšana. Šis tika pieminēts šodien, mēs uzzinājam, kā arī Latvija to darīs, un karte šobrīd mums nav, bet ja paskatās uz to karte, kur ap Krieviju ir slēgta gaisa telpa, tad pēc būtības tur no Eiropas puses viss pa perimetru ir ciet. Jūs varat paskaidrot to jēgu, kāpēc mēs to darām? Tas ir simboliski vai tas arī kaut ko dod? Nu, es jau tikko iepriekšējā savā runā pieminēju to, ka tas ir simboliski un tā ir solidaritātes izrādīšana ar pārējo vienoto pasauli. Tādā veidā parādot Krievijai, ka viņi principā ir vieni visā šajā situācijā un ka visa Eiropa ir gatava ne tikai šādai te gaisa telpu slēgšanai, bet arī ļoti, ļoti smagām sankcijām, tā skaitā ekonomiskām sankcijām, jo karš tā ir nauda un vēlreiz nauda. Ja Putinam un Krievijai nebūs naudas, par ko ražot ieročus, un viņam nebūs resursu, ar ko uzturēt šo agresiju, viņš nebūs nevienam spējīgs neuzbrukt, ne arī uzturēt tos spēkus, kas šobrīd ir ievesti Ukrainā. Tāpēc ir ļoti svarīgi darboties visai Eiropai un Rietumu pasaulē un visām pārējām valstīm, kas nosoda šo agresiju tieši šajā virzienā.
vienoti soli pa solim. Gaisa telpa tas ir pats ātrākais, ko varēja izdarīt šajā brīdī. Bet nākamajā nedēļā, es domāju, tur būs jau sektorālās sankcijas un vispārējie pasākumi. Šodien valsts prezidents Egils Levits ir paziņojis, ka Latvija ir jāpalielina izdevumi drošībai, ka tie vairs nebūs visticamāk 2%, bet no iekšzemes koprodukta, bet vairāk. Jautājums, vai mums ir skaidrs pirmkārt, cik mēs gribam vairāk un kam tieši specifiski mēs to tērēsim? Teikšu tā, ka šie tie visi jautājumi nākamajā nedēļā mēs skatāmies Lietu aizsardzības komisijas sēdē, kopā ar speciālistiem, kopā ar militāriem un kopā ar aizsardzības ministriju. Tā ideja ir tāda, ka mums palielinot šo budžetu ir jāpalielina konkrētas mūsu aizsardzības spējas. Es tā tagad izteikšos varbūt formāli, bet atbilstoši militārā apdraudējuma analīzē. Respektīvi, ja mēs runājam vienkāršā valodā, tas pats, kas Ukrainai, mums ir vajadzīga sava pretgaisa aizsardzība moderna, tā runa šeit ir par dažādiem laikam atbilstošiem ieročiem. Respektīvi, mēs redzējām, piemēram, es uzskatu, mums ir absolūti vajadzīgs attīstīt mūsu dronu un pretgaisa aizsardzības spējas, kas ir modernais karš, nevis vienkārši iepirkt parastus ieročus kaut kādus, kas tur iepriekšējos gadsimtos ir bijuši aktuāli. Šobrīd ir tiešām, mums ir jāmodernizē gan armija, kas jau tiek darīts, gan arī jāiepērk mums nepieciešamās spējas. Bet sīkāk, protams, ka eksperti mums arī šo militāru apdraudējumu analīzi, šobrīd mēs redzam, ka top jauna pieredze, kā darbojās agresori ar kādiem līdzekļiem un tā tālāk, mums ir jāveido adekvāta aizsardzības stratēģija. Bet konkrēti plāni vēl šobrīd nav? Konkrēti plāni, cik es zinu, aizsardzības ministrijai ir bijuši konkrēti plāni, par to, kādas tieši aizsardzības spējas viņi vēlas palielināt. Bet visi šie plāni ir slēgti un saprotams, kāpēc viņi ir slēgti. Kaprankungs, vai kaut kas ir no šiem līdzekļiem, kas tiks piešķirti visticamāk, ņemot vērā esošo situāciju, vai kaut kas no tā ir terējams arī pētījumiem, programām, kaut kādam mēdījiem? Mēdiju projektiem, protams, ir jāatbalsta arī mēdiju un dažādos veidos, un ne tikai sabiedriskie, protams, mums ir jau valstī izveidot instruments, ar kuriem arī mēdiju kvalitīvu saturu, kas patiesībā radās mēdiju atbalsta fonds kā institūts vai kā mehānisms, ar kuru atbalstīt ne tikai sabiedriskos, bet arī komercmēdijas, kas ražo sabiedrisku nozīmīgu saturu, kas varētu saliedēt, veicināt kvalitīvu diskusiju šādos arī apstākļos. Tātad medijam tieši krievu valodā, lai to krievodīgus vai visiem? Šī būtu liela ideoloģiska diskusija. Es jau jūtu, kā jau dažiem jūsu skatītājiem skudriņas skrien pār kauliem un ir nervi beigti, bet es uzskatu, protams, ka arī Latvijas krievu valodīgiem kvalitīvs saturs un atkal Igauņi mums ir priekšā ar savu ETV plus, lai gan man tūlītās kāds teiks, ka viņiem ir maz autori. Nav maz autori, viņiem ir augoša stabila auditorija un turklāt orientēta uz gados jaunāko sabiedrības krievvalodīgo daļu. Tā kā mums, protams, ir jāstiprina un jāizmanto arī šis te resurs, pat ja viņš tiek palielināts, vai arī ne tikai modernu pretgaisa aizsardzības vai kāda sistēma izveidošanā, bet arī, es nezinu, tajā netaustāmās daļas attīstīšanā, kas ir daļa no aizsardzības, kopējās aizsardzības sistēmas, ja? Tā kā mēdija, protams, un es nedomāju, ka mums tagad ir mēdija jāpadara prieroci, bet mums ir jāatbalsta kvalitīvu sabiedrisku nozīmīgu saturu attīstīšanu arī šādā veidā. Nesen, piemēram, ja mēs runājam par sabiedriskiem mēdijiem, tad krievvalodīgais saturs tika izņemts no televīzijas kanāla LTV7. Un es uzskatu, ka tā bija strateģiska kļūda. Es to esmu uzskatījis kopš 14-15. Gada. Zinu cilvēks, kas mani par to ir kritizējuši, bet uzskatīju... Jāatgriež atpakaļ tagad? Nu, te jau ir, protams, jautājums par saimniecisku līdzekļu izmietošanu. Ja ir sākt tagad jaunās platformas attīstīšana, jautājums ir par to, cik veiksmīgi šī platforma tiek attīstīta, jo it kā resursi un investīcijas ir, es domāju, tieši LSM internetu platforma krievvalodīgā daļa. Jautājums par to, cik viņa... Vai beigās skatīsimies, ko mums rādīs autoris rādi mērījumi, bet man liekas, ka kopumā tā bija strateģiska kļūda. Nepareiz solis tika veikts. Aizsardzības komisija piedāvās kaut kādā veidā arī mēdījiem piešķirt šos līdzekļus? Aizsardzības komisija
nav diskutējis par šiem jautājumiem, jo mēs koncentrējamies tieši uz mūsu profesionālajiem jautājumiem, kas ir par aizsardzību. Šī ir, jums ir taisnība, ka tā ir daļa no visapturošās valsts aizsardzības koncepcijas, kurā medijiem ir sava vieta. Es gan gribētu teikt, ka mēs bez šaubām piedāvāsim, bet tur būtu jārīko tad kopsēdē ar atbildīgo komisiju, kur mēs visus šos jautājumus izrunāsim. Mēs noteikti piedāvāsim, kā attīstīt šo tēmu un attīstīt šo sabiedrības vienošanu. Es teiktu, ka šobrīd mēs varam redzēt, man ir paziņu lokā krievvalodīgie cilvēki, viņi šobrīd ir ļoti vienojoši tieši Ukrainas jautājumā. Visiem tas ir pilnīgi nepieņemami. Es neesmu vismaz manā paziņu lokā dzirdējis nevienam, kurš atbalstītu šobrīd šo te agresiju. Un tas liecina, tā skaitās varbūt 3 sekundēs par protesta akcijām, par šo konceptu, kas bija. Tas liecina, ka sabiedrība ir izaugusi tieši pilsoniski, un viņi ir gatava rādīt savu attieksmi arī šādos te pasākumos, iedvesmot arī pašu Krievijas sabiedrību, arī iziet protestos pret karu. Mums ir laiks jau drīz atvadīties, bet uz atvadām es gribēju atkal Ušacka kungam pieslēgties un varbūt atgriezties pie Kijeva, atgriezties pie Ukrainas. Vai jums ir prognoze, kā tuvākajās stundās dienās attīstīsies notikumi? Ko mums sagaidīt no ziņām no Kijevas, no Ukrainas? Es domāju, ka tā galvenā lieta būs tagad abām pusēm, abām armijām, kā viņas pārgrupēsies. Jo skaidrs, ka cilvēku fiziskās iespējas ir tik, cik viņas ir, jā, un visiem vajag miegu, visiem vajag atpūtu, vajag papildināt šos te krājumus, ja, kas attiecās uz degvielu, munīciju, teiksim, apgādes visas lietas. Kā abas puses spēs šo te un kā viņas spēs tālāk koordinēt, tā kā vienā brīdī varētu arī manā uzturēt tāds bišķiņ iestāties tāds pamiers uz kaut kādām 10, nezinu, stundām, kamēr uz 5, tās ir manas prognozes, kamēr abas armijas saprot vispār, kā viņas tālāk rīkojās. Es sevišķi Krieva armijai, kāds tad būs šis te, pat ieejot arī, ja viņi ies Kijevā, nu tālāk, ko mēs daram tālāk, jo kā Meksikāņi man kādreiz teica, jūs varat iet Mehiko. Bet kā jūs kontrolēsiet to Mehiko? Tāpat tās ievietu Kijevā, kā tu šo Kijevu kontrolēsi? Tas ir viens, un atgriežoties atpakaļ, gribēju tikai piemetināt par jautājumu Rancāna kungam, kas mums ir ļoti svarīgi Latvijai saprast, mums ir tomēr kolektīva aizsardzība. Un aizsardzības ministrija viena pat nevar šos lēmumus lēm bez NATO, mums ir jāsaprot, cik daudz mēs pēc šī te kara, mēs redzam šo karu, cik daudz mēs esam gatavi patreiz finansiāli investēt tomēr kolektīvās aizsardzības lēmos, vai arī mēs tomēr kaut kādu daļu sāksim domāt arī kā individuālās aizsardzības un atgriezties par tādām tendencēm, ka mēs paši pieņemsim lēmumus arī savā iekšēnē, ko mēs pērkam un kā. Tā kā nu, tie būs tādi, es domāju, ļoti strateģiski svarīgi jautājumi, un Kaprāna kungam par mēdiem pilnīgi noteikti tā ir viena sadaļa, kur es domāju Latvijas puse. Mēs esam tik atpalikuši kā akmens laikmetā, no militārā viedokļa, kur mēs nesaprotam, ka valsts aizsardzība sāks no mēdījiem, no jauniešiem un skolām, tā ir mūsu aizsardzība un veseliem bērniem. Tu uz šādas diezgan pesimistiskas nots mums gan drīz būs. Tā nav pesimistiska. Optimistiska. Optimistiska. Tā ir optimistiska. Bet Rancāna kungs kā politiķis maina, tad ir optimistiski. Nu, politiķiem ir jāsmaina, tas ir viņa darbs. Bet, labi, jo, ja saka, ja optimistiska nots, tad lai ir, bet katrā gadījumā ir jāatvadās mums no viesiem un no skatītājiem. Paldies, Mārtiņš Kaprāns, Juris Rancāns un Raivis Ušackis ar mums. Šodien bija Delfi TV studijā, un mēs noteikti turpināsim gan portālā Delfi, gan arī mūsu ēterā runāt par notiekošu. Analizēsim visas ziņas, kas nāk no Ukrainas, kas nāk no Kijevas, kas nāk no citām pasaules malām. Un arī rīt noteikti būs vēl viens spriedara Delfi speciāla izlaidums. Mana kolēģa Alīna Lastovska turpinās diskutēt ar ekspertiem, politiķiem, tā kā palieciet ar mums un tiekamies Delfi TV ētrā.